Re, viss ēters ir te! Paradīze ir unikāls iestudējums, kurš tāpa šovasar par godu 10 gadē kopš mūzikla Dāma Paradīze pirmizrādes Daugavpils teātrī. Jauno iestudējumu režisors Oļegs Šapošņikovs veidoja kā muzikālu ceļojumu. Lielākā dāvana mūsu Daugavpils teātrim ir tas, kad šajā izrādē arī uz skatuves ir maestro Raimunds Pauls. Vai es drīkstu jūs lūgt vakariņās? Stāsts kā tāds ir nemainīgs. Maestro dziesmas. Mēs klausāmies vēl joprojām, un Mārķa Auziņa aranžītajā visā padara to arī, es pat neteiktu, ļoti mūsdienīgāk, jo pats par sevi saturs ir mūsdienīgs. Pirms 10 gadiem Paradīze piedzīvoja milz popularitāti. Aktieri ar aizrautību spēlē Emīla Zolā 1883. Gadā radīto mīlas stāstu par vienkāršu meiteni no provinces. Kur iekaro tā laika Parīzes lielākā veikala īpašnieka sirdi. Izrādes tēmas ir tik aktuāls arī šajos laikos. Ļoti labi. Neveiksmīgi, nelaimīgi ir skrējuši pakaļ karjerai, bet aizmirsuši par to, ka viņiem tā, nu, ne jau nauda nozīmē visu. Un to jau saprot tikai tad, kad tu attopies viens kaut kāda kalna galā, un jo tu augstāk kāp kalnā, jo tev mazāk ir pretimnācēji. Dziedātāja Ilona Bagela pirmajā iestudējumā bija ne tikai aktrise, bet arī izrādes muzikālā vadītāja. Jaunajā Paradīzes iestudējumā jau dzied viņa studenti, un Ilona spēlēs kopā ar viņiem. Man arī liels prieks, ka šajā izrādē piedalās tieši arī mani studenti, Daugavpils universitātes studenti, kas ir pabeiguši pie manis arī solo dziedāšanu. Viņi piedalās šajā izrādē un dzied. Tā kā šī izrāde man ļoti mīļa. Ļoti laba pasaka ar labām beigām. Tikai diez vai nopirktais ir tavs. Iestudējumā Paradīze kopā ar maestro Raimundu Paulu mūziku izpildīs instrumentālā grupa. Horeogrāfa Irīna Bogaruka izveidojas arī jaunu horeogrāfiju. Nu, tas ir mūsu dzīvē, tas nekur neliekās. Un ļoti labi, kad mēs to redzam un zinām. Un ka mēs to varam arī šajā izrādē kaut kā uzsvērt un vēlreiz atgādināt cilvēkiem, kas ir galvenais mūsu dzīvē. Tā ir mīlestība, tās ir attiecības, labas attiecības savā starpā. Daugavpils teātris 14. novembra vakarā bilingvalo izrāde Paradīze spēlēs uz Nacionālā teātra Lielās zāles skatuves. Ilze Strenga, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.